Es mīlu tevi, ak bezgala mīlamais Dievs, un es drīzāk mirtu tevi mīlot, nekā dzīvot kaut vai mirkli tevi nemīlot. Es mīlu tevi, ak mans Dievs, un es vēlos debesis tikai tāpēc, lai man būtu laime mīlēt tevi pilnīgi. Kopš 1827. Gada, 9 gadus pēc Jāņa Marijas vienai ierašanās Arsā, šis nelielais ciemets ar 230 iedzīvotājiem Francijā kļūst par nozīmīgu svētceļojumu vietu. Nebeidzamā dažādu vecumu, rasu un konfesiju svētceļnieku plūsma no 20 tūkstošiem cilvēku 1827. Gadā līdz 80 tūkstošiem 1859. Gadā nekad nav pārtraukusi augt. Kas bija tik īpašs šai mazajā un pazemīgajā Arsas prāvestā, lai piesaistītu tik daudz cilvēku? Ko šie cilvēki meklēja? Kaut kas šajā priestarī mūs pārsteidz, bet kas īsti? Tas ir viss šo cilvēku meklējumu pamatā. Viņiem ir vajadzīgs personīgs kontakts ar Jēzu Kristu, un manuprāt, šis priesteris, Jānis Marija Vienējs, ir patiešām Jēzus Kristus klātbūtnes caurstrāvots. Ko varam novērot prāvestā no Arsas? Viņš ne tikai mīlēja savu draudzi ar teologālu mīlestību, proti tādu, ar kādu Dievs viņus mīl, bet arī zināja, ka viņa bija spējīga sasniegt svētumu, ar Dieva žēlstības palīdzību atbildēt uz Dieva mīlestību, un tas, manuprāt, ir plašs skatījums. Es domāju, ka Arsas prāvesta redzespunkts ir vispirms cerības skatījums uz cilvēku, jo tāds ir Dieva skatījums. Kad es pirmo reizi ierados Arsas baznīcā, es tiku ļoti pārsteigts, un tas man palīdzēja labāk saprast Jāņa Marijas vienēja garīgumu un kalpošanu. Tā ir sava veida būdiņa, tā ir maza un pieticīga baznīciņa, tajā ir maz iespaidīga, bet tur jūs jūtat, ka kalpošana ir pietuvināta cilvēkiem. Šo dzīves pastāvīgumu, uz kādu mūs aicina pāvests Francisks, Arsas prāvests izdzīvo pilnībā. Viņš ierodas nabadzīgā draudzē un saka, es kā priesteris nevaru dzīvot labākā mani draudzes piederīgie. Viņš nosūta atpakaļ Arsas muižniekam visu, ko viņš bija atsūtījis viņa ērtībām. Viņš vēlas dzīvot tādā pat nabadzībā kā viņa draudzes locekļi. Arsas iedzīvotājs saka, mūsu mācītājs nav tāds kā citi. Visu, ko viņš saka, viņš dara. Netforu gadu jūs šodien aicinu uz Arsu pie Formanas, nelielu izteikti lauksaimniecisku ciemetu Francijā, 30 km uz ziemeļiem no Lyonas, dīķiem bagātu reģionu, kas tiek saukts par Dombes līdzenumu. Tieši šajā mazajā ciemetiņā nekurienes vidū, no 1818. Līdz 1859. Gadam, dzīvoja Jānis Marija Vienējs, kura dzīve bija pilnībā orientēta uz Dievu un dvēseļu pestīšanu. Kā to teica pāvests Jānis Pāvils II, esot par zīmi, kas dota Francijai un citiem savu veidu garīgai revolūcijai. Jānis Marija Vienējs ir dzimis 1786. Gada 8. Maijā Dardijī, netālu no Lyonas, vienkārši lauksaimnieku ģimenē. Viņš ir ceturtais bērns sešu bērnu ģimenē. Pazīstamākie no tiem ir Francis un Margarita, Jāņa Marijas bērnības biedri. Viņa mātei, Marijai Klodīnai Beluzai, kurai ir klints stipra ticība, un viņa tēvam Matejam Vienējam, kurš smagi strādā, ir nozīmīga ietekme uz Jāņa Marijas dzīvi. Viņa māte dod viņam izpratni par Dievu. Sēžot viņa sklēpī, viņš iemācās lūgties, iepazīt un mīlēt Dievu. Zīmīgi, ka viņa māte jau agri saskata, ka šai zēnā ir kaut kas tāds, kā nav citiem.
Viņa teica, redzi, ja tavi brāļi sagrēko, tas mani sāpina, bet ja tu, Jāna Marija, sagrēko, tas mani sāpina vēl vairāk. Kāds var jautāt, kas ir ārsta prāvesta noslēpums? Es biju ļoti pārsteigts dzirdot kardinālu Lē atbildi, ārsta prāvesta noslēpums ir Marija. No Marijas viņš iemācījās vērsties pie kunga ar tīru sirdi, taisnu sirdi, ar mīlestību uz kungu pārņemtu sirdi, un viņš Marijā redzēja kristīgās lūkšanas paraugu. Jāņa Marijas viennēja dzīve ir vienlaicīgi gan ļoti parasta, gan arī tāda, kas aizskāra daudzas sirdis. Viņš ir dzimis 1786. gadā, tātad 3 gadus pirms Franču revolūcijas. Un šis sīkums ir ļoti svarīgs, jo ārstas prāvestu ievērojami ietekmēs priesteri, kuri vēlēties palikt uzticīgi Romai, riskēs ar savu dzīvību. Šajā laikā būs it kā 2 baznīcas, priesteri, kas bija solījuši paklausību republikai, un tie, kuri vēlējās palikt uzticīgi Romai, un kuri tika saukti par pretošanās priesteriem. Viņš saprot, ka viņa vecāki ir gatavi riskēt ar savu dzīvību Jēzus dēļ, ejot uz nakti dievkalpojumu, kuru svin pretošanās priesteris. Es domāju, ka tas liek bērnam aizdomāties. Mani vecāki ir gatavi riskēt ar savu dzīvību Jēzus dēļ. Tas ir tā vērts un tas ir tik svarīgi, ka mēs esam gatavi uz visu, gatavi upurēt visu. Margarita, viņa māsa, vēlāk liecinās, ka Jānis Marija, kad viņš vēl bija jaunāks, bieži teica. Ja es būtu priesteris, es varētu iegūt Dievam daudzas dvēseles. Vēl esot ļoti jaunam, viņš jūta aicinājumu uz priesterību. Viņš runā ar savu māti un tad ar savu tēvu, kurš nav pārāk labvēlīgs viņa nolūkam. Kāpēc? Jo tā ir zemnieku ģimene un lauksaimniecībā ir nepieciešami strādnieki. Viņam būtu jārūpējis par ganām pulku. Jānim Marijai vienējam un viņa mātei tas prasīs pacietību, lai galīgi pārliecinātu viņa tēvu. Jūs jau zināt, ka viņš daudz cieta mācībās. Viņš sākas skolu 17 gadu vecumā un neprata ne lasīt, ne rakstīt. Kad viņš atgriezās skolā, gan bērniem, gan pusaudžiem, viņš bija kā liels muļķis. Viņš mēģināja studēt seminārā, viņš pat neprata runāt franču valodā, tikai dialektā. Un viņi vēlējās, lai viņam būtu nodarbības latīņu valodā. Nabadziņš, viņš nesaprata pat franču valodu. Dieva apredzība vēlēsies, lai par viņa skolotāju kļūst viņa draudzes mācītājs tēvs Bejī. Viņš būs pārsteigts, atklājot Jānim Marijai vienējam, piemītošo īpašo žēlstību, šo iekšējo dievbijību, augstsirdību, ar kādu viņš attiecās pret priesteru aicinājumu, un tādēļ tēvs ir gatavs viņu pilnībā atbalstīt. Viņš pavadīs daudzas stundas viņu intelektuāli izglītojot, un būs viņam priestera paraugs. Pēc vairākiem gadiem Jānis Marija Vienējs tiks ordinēts Grenoblē un nosūtīts kā mācītājs uz Arsu 1818. gadā. 1818. gada februārī viņš ieradīsies Arsā, nelielā ciematā ar 230 iedzīvotājiem, kur tobrīd nebija pat draudzes. Mēs zinām par kādu viņa ierašanās epizodi. Jānis Marija apmaldījās smiglā, jo tai laikā tur bija daudz purvu. Tad viņš sadzird ganāmpulka skaņas un saka, kur ir ganāmpulks, tur ir arī gans. Viņš satika Antuānu Žīvru, ganu zēnu, kuram tad viņš teica, tu man parādīji ceļu uz Arsu, es tev parādīšu ceļu uz debesīm. Visa priestera nākotnes misija ir ietverta šajā mazajā frāzē, un to viņš darīs 41 gadu, ko pavadīs Arsā. Parādīs ceļu uz debesīm ikvienam, atklājot visiem viņa draudzes piederīgajiem vienkāršāko veidu, kas nevienmēr ir vieglākais, lai to sasniegtu.
baudījis un pieredzējis Dieva žēlstību savā dzīvē kopš agras bērnības, viņš būs žēlsirdības pilns liecinieks un mācītājs tiem, pie kuriem tiks nosūtīts. Viņš ir pārdomu un rīcības cilvēks. Viņa dzīve drīz ietekmēs visu viņa apkārtni. Ierodoties Arsā, viņš nometīsies ceļos tabernākula priekšā, lai lūgtu par savas draudzes atgriešanos. Viņš Jēzum lūgs: Jēzu, atgriez manu draudzi. Es esmu gatavs darīt jebko, lai mana draudze atgrieztos. Šī intensīvā daudzo stundu lūkšana viņu iekšēji pārveidoja. Ir kāds jocīgs stāsts, kad viņš ieradās Arsā pa nakti, viņš pavadīja daudzas stundas baznīcā tabernākula priekšā. Un Arsas iedzīvotāji runāja: interesanti, varbūt viņš ir atklājis dārgumus. Viņi ieradās, lai redzētu, ko priesteris bija atradis. Es domāju, ka viņš bija atradis patiesu dārgumu. Bet ne to, ko viņi bija gaidījuši. Tas bija pats Jēzus Kristus. Viņš to bija atklājis jau pirms ierašanās Arsā, bet tagad viņš pilnīgi veltījās Jēzum Kristum, lai veiktu savu kalpošanu. Cilvēks ir nabags, kuram viss ir jālūdz no Dieva. Šis viņa izteikums ir dzīves piemērs. Arsas prāvis ir patiešām nabags, cilvēciski un intelektuāli nabadzīgs. Viņiem ir ļoti daudz grūtību kļūt par priesteri, viņiem ir slikta atmiņa, viņš ir ļoti nedrošs, viņš baidās no publiskas uzstāšanās. Tas ir diezgan traucējoši, ja esi priesteris. Šajā laikā visi mācās savus prediķus no galvas. Toreiz bija ļoti slaveni Lokardēra sprediķi, kas ilga 3/4 stundas. Viņš uzkāpa kancelē un aizmirsa pusi no sprediķi, ko viņš bija mācījies visu nedēļu. Viņš tiešām bija nabags. Garetas muižnieks bija teicis, redzot viņu nokāpjumu lejā no kanceles: mums dažkārt bija viņa žēl. Mans Dievs, kas tur sanāks? Viņš tiešām ir nabags, bet viņš atdod sevi kungam tādu, kāds ir. Mateja evaņģēlija 9. nodaļas beigās mēs lasām, ka Jēzus apstaigāja visas pilsētas un ciemus, mācīdams Dieva vārdu un dziedinādams visas sērgas un slimības. Tātad Jēzus misija bija mācīt, sludināt evaņģēliju un dziedināt ik katru slimību un sērgu. Tad evaņģēlists Matejs raksta: redzot ļaudis, sirds viņam par tiem iežēlojās, jo tie bija novārdzināti un atstāti, kā avis, kam nav gana. Arsas prāvestam bija līdzīga misija. Redzot ļaudis, viņam kļuva to žēl, Dieva mīlestības pārņems līdz būtības dziļumiem un rūpējis par cilvēku pestīšanu, viņš rīkojās līdzīgi Jēzum, pasludinādam slavo vēsti un dziedinādams katru slimību un katru sērgu. No Arsas prāvesta mēs bieži atceramies viņa ilgās stundas bikskrēslā, to, kā viņš svināja Eukaristiju, un tas ir patiešām svarīgi. Arsas prāvests bija Dieva cilvēks, bet varbūt jāuzsver arī tas, ka viņš bija cilvēks priekš cilvēkiem. Arsas prāvests cīnījās par to, lai ikvienam svētdiena būtu brīva no darbiem, lai cilvēki varētu atpūsties un viņiem būtu iespēja doties šajā dienā uz baznīcu un baudīt kunga dienu. Saimnieki, kas paši piedalījās misēs, bet saviem strādniekiem lika strādāt arī svētdienās, nebija ar mieru to pieņemt un noskaņojās pret prāvestu. Redzot nepārtrauktās rūpes par ģimeni un nabadzību, kas valdīja ap to, Arsas prāvests uzsāka krusta karu, lai panāktu kabarēs slēgšanu, kur vīrieši katru vakaru pulcējās pēc smagas darba dienas, lai notērētu alkoholam to mazumu, ko bija nopelnījuši. Le
Arsas balles bija labi pazīstamas visā apkārtnē, un jauni cilvēki, kas vēlējās atrast viegli savaldzināmas meitenes, zināja, ka viņam jādodas uz Arsu. Arsas prāvesta presbitērijas atradās tieši uz tā laukuma, kur tika rīkotas balles, tāpēc viņam tikai atlika pieiet pie loga, lai ieraudzītu jaunos cilvēkus, kas centās nemanāmi pamest balli, lai dotos uz šķūņiem. Viņš to visu ļoti labi redzēja. Un rezultāts bija tāds, ka daudzas meitenes palika stāvoklī un kļuva par vientuļajām mātēm. Tajā laikā kļūt par vientuļo māti nozīmēja pārvilkt krustu visai savai dzīvei. Viņas bija spiestas nodot apgādībā savus bērnus, kurus praktiski pēc tam vairs neredzēja, bet pašām nācās kļūt par kalponēm vai drīzāk par verdzenēm kādā fermā. Arsas prāvests iežēlojās par šīm meitenēm un vēlējās atjaunot viņu cieņu. Par to ir kāds brīnišķīgs stāsts. Arsas prāvestam patika apciemot cilvēkus, un kādu dienu viņš apciemoja vienu ģimeni. Kad viņi bija pabeiguši runāt, viņš apvaicājās vecākiem: "Vai jūs meitas iet uz ballēm?" "Ak, prāvesta kungs, neuztraucieties. Katru reizi pirms viņas tur iet, mēs lasām viņām morāli." Tad arsas prāvests paņēma sauju siena un iemeta ugunī, sakot: "Siens, es tev saku, nededz." Vecāki to redzot iebilda: "Bet prāvesta kungs, ja jūs iemetat sienu ugunī, tas noteikti sadeg." Un viņš tiem atbildēja: "Ar jūsu meitām ir līdzīgi. Jūs sūtat viņas uz ballēm un sakāt viņām nededziet. Ja viņas ies uz balli, viņas sadegs." Kādu dienu viņš devās satikt violnieku, kuram bija jāspēlē ballē, un jautāja viņam: "Cik jums maksā par spēlēšanu?" "100 centus. Nu, tādā gadījumā es jums došu 200 un dodieties mājās." Vēlāk viņš panāca, ka balles tika slēgtas, bet viņš to nedarīja aiz pārspīlētas bardzības, bet gan aiz mīlestības pret šīm meitenēm, kuru dzīves viņš redzēja izkropļotas. Viņš vēlējās vest cilvēkus pie Dieva, bet tas viņam nenācās viegli. Viņš sastapās ar milzīgu pretestību, nepārtraukti cirkulēja dažādas petīcijas pret viņu. Un tā kādu dienu ieradās bīskapa sūtnis, viņam sakot: "Lūk, šeit ir petīcijas, ko esam saņēmuši. Ko lai mēs par to domājam?" Viņš atbildēja: "Ak, es zinu šīs petīcijas. Bez tam jums atliek vienkārtīgāk ieskatīties, es pats tās esmu parakstījis. Jo es neesmu spējīgs būt par arsas prāvestu, jums mani jāsūta kaut kur citur." Ir jāmīl krusts. Ja krustam pakļaujamies, tas mūs nospiež, bet jālūdz mīlestību uz krustu. Īpaši skaisti pie arsas prāvesta ir tas, ka degot Dieva mīlestībā, viņš nosoda grēku un par to saka: "Žēl, ka tas ir." Ja Dievs nebūtu tik labs, bet Dievs ir tik labs. Nevis grēcinieks iet pie Dieva, lai lūgtu viņam piedošanu, tas ir Dievs, kas skrien pakaļ grēciniekam un liek viņam atgriezties pie viņa. Mūsu kļūdas ir smilšu graudiņi blakus milzīgajam Dieva žēlsirdības kalnam. Labais Dievs vēlas padarīt mūs laimīgus, bet mēs to nevēlamies. Arsas prāvesta vēstījuma būtība bija tajā, ka Dievs ir labs. Dievs vēlas mūsu laimi, un atbildēt uz Dieva mīlestību nozīmēja pieņemt patiesu prieku, ko viņš vēlas mums dot. Bet, lai tas notiktu, mums jāatzīst, ka esam nabaga grēcinieki, un tā ir taisnība, ka visi viņa sprediķi bija vērsti uz grēka nožēlu, lai cilvēki Kristu ceļos un saņemtu šo svēto sakramentu. Arsas prāves dienas kārtība mūs pārsteidz. Tā sākās pusnaktī. Vienos no rīta viņš devās uz biktskrēslu un palika tur līdz pat 17 stundām dienā, pieņemot grēksūdzes, jo viņš nežēloja savus spēkus, lai samierinātu cilvēkus ar Dievu.
Tā bija Dieva žēlastība, ar kuru viņš nemitīgi vēlējās dalīties. Vairāk kārt esmu bijusi Arsā, un man ļoti uzrunāja Arsas prāvesta svētki. Mani jo īpaši uzrunā viņa harizma uz izlīguma sakramentu. Sakramentu, ko pēdējos gados sev no jauna atklāja Vācu Luterāņu baznīca. Un tā ir tiesa, ka arī Mārtiņa Lutera dzīvē Dieva žēlstība bija kaut kas ļoti svarīgs. Mārtiņam Luteram bija dziļa izpratne par Dieva žēlstību. Viņš bija mūks kādā klosterī ar stingru regulu, kurai viņš bija paklausīgs. Viņš ļoti bieži gāja pie grēksūdzes, taču viņš nevarēja atrast mieru, jo tas Dieva tēls, kas viņam bija sirdī, bija taisnīga un atriebīga Dieva tēls. Tādā nozīmē, ka viņš vēlējās sodīt tos, kas nebija taisni. Luters bija dziļi satraukts savā sirdī, līdz kādu dienu viņš atklāja priekš sevis Dieva vārdu, kas izmainīja viņa dzīvi. Viņš ilgi pārdomāja savā cellē fragmentu no svētā Pāvila vēstules romiešiem, kur tiek runāts par Dieva taisnīgumu. Luters piedzīvos svētā gara pieskāriens ar šo vārdu. Viņš sapratīs, ka Dieva taisnīgums ir tas taisnīgums, ko Dievs pats dāvā grēciniekiem, un Dievs darīs grēcinieku par taisnīgu vienīgi caur savu žēlastību. Mārtiņa Lutera personīgi pieņemtās žēlastības pieredzē un svētā prāvesta liecība sastopas šajā punktā. Un šodien tas ir vēstījums visu konfesiju kristiešiem, ka šo Dieva žēlastību un pestīšanu es varu personīgi pieņemt savā dzīvē. Dieva žēlsirdība ir kā pārpildīta kalnu upe, kas savā ceļā aizrauj sev līdzi sirdis. Arsas prāves darīja to pašu, ko visi priesteri. Viņš pasniedza katehismu, apmeklēja draudzes locekļus un sniedza slimnieku sakramentu. Svinēja svētās mīses, pieņēma grēksūdzes. Viņš darīja visu to pašu, ko katrs priesteris dara. Vienīgi viņš to darīja ar pārliecību, ka caur viņu patiešām darbojas pats Dievs. Un tādēļ Arsas prāvests izcēlās ar šo īpašo starojumu. Piemēram, runājot par Euharistiju, viņš runāja par reālo klātbūtni. Norādot uz tabernākalu, viņš teica, viņš ir tur, Dievs ir tur. Un kad viņš to izrunāja, ar to bija viss pateikts. Un tad vēl dažas minūtes emocija pārpildīts un ar pārliecību viņš atkārtoja, viņš ir tur, tā, ka tas aizskāra sirdis. Noguruma pieveikts Arsas prāvests mirs 1859. gada 4. augustā 73 gadu vecumā. Katru gadu no visas pasaules cilvēki ierodas šeit Arsā, lai atzīmētu šo lielo dienu. Esmu pārsteigts, redzot, cik ļoti Arsas prāvests vēl šodien spēj uzrunāt cilvēku sirdis. Pirms mēs aprecējāmies, mūsu starpā bija nopietnas nesaskaņas, kuras varēja uz visiem laikiem šķirt mūsu ceļus. Kādu dienu pašu to nezinot, mēs devāmies uz grēksūdzi pie viena un tā paša priestera, kuru līdz šim es nepazinu. Viņu sauca tēvs Drugē. Par viņu varētu teikt to pašu, ko teica par svēto Arsas prāvestu. Es redzēju Dievu cilvēkā. Kad mēs satikāmies pāris mēnešus vēlāk, mēs zinājām, ka esam tēva rokās, kas mūs iztaisnoja un nolika uz stingra pamata. Un pateicoties šim priesterim no Arsas, kurā es saskatu svētā prāvesta tēlu, mūsu pāris varēja no jauna apvienoties, jo tas bija pamatīgi sadragāts.
Svētais prāvests ir mūsu pāra saistvīla. Bija kāda ģimene, kurai nebija miltu. Un Arsas prāvests sacīja, lūdzieties. Un pēc tam viņiem bija daudz, daudz miltu. Svētā prāvesta radikalitāte var mums kalpot par gaismu mūsdienu juciklīgajā pasaulē, kur cilvēks ir pazaudējis orientierus un jūtas apmulsis. Svarīgs ir šis aicinājums uz radikālismu, kas var kļūt par mūsu laimi. Tieši tāpēc es vienmēr uzsvaru Arsas prāvesta prieka un brīvības dimensiju. Ja es būtu noskumis, es nekavējoties dotos uz grēksūdzi. Savā kalpojamā es atklāju vēl kādu lietu caur Jāni Mariju Vienneju. Mani ordinēja pirms 2 gadiem, tātad esmu diezgan jauns priesteris, un kad jūs uzsākat ordinētā ministra kalpojumu, pavisam jaunu uzdevumu, jūs domājat, ka spēsiet attīstīt savas prasmes, spēsiet daudz ko dot. Jūs vēlaties attīstīt savu kalpojumu, vēlaties kļūt par līderi, tādā nozīmē, ka vēlaties gūt panākumus nevis sev, bet evaņģēlija labā. Bet domājot par Jāni Mariju Vienneju, es sapratu, ka savā ikdienas kalpošanā esmu efektīvs tad, ja Dievs darbojas caur manām vājībām. Nav viegli to atzīt, bet faktiski tajā ir visas manas kalpošanas būtība. Tas ir stāvoklis, kurā var būt atvērts žēlastībai un būt par darbarīku Dieva rokās. Tas, kas padara Arsas prāvestu par piemēru, ir viņa pāri plūstošā mīlestība viņa pastorālajā kalpošanā. Kā to uzsvēra Jānis Pāvils II, viņam piemita fenomenāls spējas būt par kunga kalpu, un viņš to izdzīvoja dziļā vienkāršībā. Vislielākais brīnums ir tas, ka viņš spēja nodzīvot šajā ciemetiņā ar 230 iedzīvotājiem 40 gadus, esot viņu vidū kā labais gans. Viņš ir piemērs, kas tiek mums dots. Es mīlu tevi, ak mans Dievs, un mana vienīgā vēlēšanās ir tevi mīlēt līdz pēdējam elpas vilcienam. Mans Dievs, ja mana mēle nespējīgi brīdi apliecināt manu mīlestību, es vēlos, lai mana sirds to atkārto līdz ar katru elpas vilcienu. Mans Dievs dāvā man žēlastību, lai jo vairāk es tuvojos savu dienu beigām, jo lielāka un pilnīgāka kļūtu mana mīlestība. Mēneša vārds ir no Mateja evaņģēlija 9. nodaļas 13. panta. Es gribu žēlsirdību, ne upuri, jo neesmu nācis aicināt taisnīgos, bet gan grēciniekus. Šajā mēnesī mēs vienosim savas lūkšanas ar Arsas prāvesta lūkšanām, lai tāpat kā viņš, mēs spētu izgaršot un piedzīvot personiski šo mīlestību un tēva bezgalīgo žēlastību. Smeļot no šī avota spēku un mierinājumu, lai stātos pretī dzīves grūtībām, mēs savukārt paši kļūtu šajā pasaulē par šīs žēlstības lieciniekiem, visu to cilvēku priekšā, kas mums ir apkārt.